Мы живем в последнее время, мы живем под лайком. Он, тас люди, грути, тас нередзе, ко мы живем под лайком. Balsi, šis laiks ir viss, es atgatavī, jo viņš nakrīs. Tā kunga bērni, neiztrūkstieties, viņš gaida, lai sagatavotos ligavā. Tad pasaulē redzes viņa valstī būt, tad pasaulē redzes mīlestību, redzes pasaulē, kad atnaks Jēzus. Viņa mīlestība paņems atkal mājas mūs. Sauc Alleluja, sauc Alleluja, sauc Alleluja cieniņā. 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 Tā kunga bērni, vai dzirdēt viņa balsi? Šis laiks ir izsēsiet gatavi, jo viņš nakdrīs. Tā kunga bērni, neiztrūkstieties, viņš gaida, lai sagatavotos līgavā. Tad pasaulē redzes viņa valstību, tad pasaulē redzes mīlestību, redzes pasaulē, kad atnaks Jēzus. Viņa mīlestība paņems atkal mājas mūs. Sauc Alleluja, sauc Alleluja, sauc Alleluja cieniņā. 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 Sauc Alleluja cieniņā. Cieniņā, cieniņā, cieniņā.